TEDx stāstu medības. Mēs rīkojam jau trešo gadu. Un TEDx stāstu medību mērķis ir atrast Latvijā tos ideju autors un tos stāstniekus, kuriem ir kāda ideja, par ko viņi tiešām ārkārtīgi deg. Un kas ir viņu kaislība, kas liek viņiem katru rītu celties un darīt tās lietas, ko viņi dara. Mēs pilnīgi noteikti nespējam atrast visus dārgakmeņus, kas ir paslēpti zem akmeņiem. Un stāstu medības ir veids, kā tie dārgakmeņi var paši atnākt pieteikties. Līdzinājā pieredze ar stāstu medībām ir pierādījusi to, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir unikālas idejas, bet par kurām neviens nezin. Un tad stāstu medības ir tā iespēja atklāt cilvēkiem šīs idejas, likt tās sadzirdēt citiem un galu galā ļaut šīm idejām, teiksim, lidot. Ja mēs runājām par uzvaru stāstu medībās, tad būt uz TEDxRiga skatuves nozīmē ekspozīciju uz 15 000 skatītājiem. Pēc tam arī nonākšana TEDx runu kanālā, kur nonāk visas TEDx runas. Nu, principā tā ir diezgan būtiska pasaules saviļņošana. Šogad 2015. Gadā ar savu stāstu, stāstu mediju finālā, uzvarēja Mārtiņš Zaumanis, kurš stāstīja par to, cik liels iespējas pareizībā ir izmantot jau nolietoto asfaltbetonu un likt to lietā, lai mūsu vienkārši būtu ceļi ar mazāk bedrēm. Kad es aizbraucu Amerikā sākotnēji pirmo gadu, protams, nu, kamēr es nebiju sapazinies ar daudz draugiem, tad TED runas bija vienas no tām, kas man sagādāja tādu interesantāku dzīvi. Un, protams, kad es esmu laimīgs, ka man būs dot iespēju un ļoti arī šobrīd uztraucies, ka vai man viss izdosies. Tā kā gaidīsim Mārtiņa Zaumaņa stāstu pilnā formātā šī gada TEDxRiga lielajā konferencē, kas norisināsies 11. Jūnijā, un ceru jūs visus redzēt ciemos.